Tātad, labu vakaru visiem. Nu, gribēju ielikt vienu video. Tātad, kā mēs redzam, uzbrukums ir Izraēlai. Un atradu vienu video, kuru es noskatījos jau pa dienu. Un ar ko es gribu mazliet padalīties, lai jūs arī redziet, kāda šobrīd pasaulē ir situācija, kā dzīvo grēcinieki. Uz šī īsā video pamata varu pateikt jums, ka tā notiek visā pasaulē un šobrīd varētu kāds uzbrukt kādai citai valstī un šādas vietas un šādi ļaudis bija, ir un būs. Un es saprotu, ka es tur nevaru izmainīt neko. Bet, nu, tā kā man ir kanāls, iekš YouTube, un video ir jātaisa, lai kanāls ietu uz priekšu. Tad es, protams, meklēju sižetus un ir galvā vairāki sižeti. Bet parādīšu šo vienu. Nu, redziet, piemēram, sākām apskatamies, tātad Z-Telegraf ir ielicis. Tātad kaut kāds festivāls Izraēlā noticies tajā brīdī, kad tas Hamas uzbrukums ir sācies, ja? Un video es paskatījos, tātad, ko es tur redzu. Nu, redziet, fonā ir sieviete, jau par viņas izskatu Bībeles gaismā, ja mēs skatāmies, tad paši jūs redziet, jā, kā ir ģērbusies viņa, jā, un ko Bībele saka par sievietes apģērbu un izskatu, tātad, nu, šī nav Jēzus sekotāja. Šī ir grēciniece un nestoties uz to, kad Ebreju tauta un Izraels, un Izraela ir Dieva izredzētā un Dieva zeme un Dieva cilvēki, bet nu, viņi bez Jēzus dzīvo liels vairums, ja? Tie, kas nav Kristu, kas netic Kristumu. Tāpat kā jebkurā tautā, tāpat arī Dieva izredzētajā ir šādi cilvēki un nu redziet, kāds ir viņu gals. Tūlīt es šo video uzlikšu un pastāstīšu, kāds ir šo cilvēku gals un uzsvars vēl uz to. Es vēl lieku uzsvaru uz to, kad šādi Bībele arī brīdina par to, kad nu, laikā, kurā mēs tagad dzīvojam un kurā mēs nu, dzīvosim līdz Kristus atnākšanai, viss notiksies šādi. Kaut gan arī agrāk tā viss ir bijis. Ja? Ir lietas, kas ir tur briedušas un tā, un cilvēki ir brīdināti un informēti, un viņi ir zinājuši un ir gatavi un citi tā un tā un tā. Ja? Bet ir lietas, kas, kā Bībele saka, un pēkšņi. Un Bībelē ir rakstvietas un pēkšņi. Ja? Tad Dievs runā par pēkšņumu. Arī Kristus atnākšana, visas lietas pēkšņi, ja? Palasiet, ir tāds latviešu vārds pēkšņi, ja? Pēkšņi, neviens, kad negaidīja, neviens, kad negaidīs, kad dzīve ritēs, kad sitīs augstu vilni, kad meičas plikas rekudējos, kad Džekī tur kodīs šitos šnabīšus un ko tur, ja? Un var sakot, seks, keks, peks un visa grēcīgā dzīve un izvirtība un bezdievība, ja? Ka tas viss būs. Un tad Bībele saka pēkšņi, ja? Nu, ot, un tāpēc uzlikšu jums ātri video, kur redziet šie cilvēki. Nu, izskatās, ka tur dēļ tā viņu geografiskās vietas, ka tur nebija, nezinu, kaut kāda dēļu grīda, kā mums tur kaut kur vai kur ir pieņemts. Nu, var sakot, redziet, viņi ir tur, nezinu, smiltīs tūkstnesiei sanākuši, ne par to, ja, bet par pašu notikumu, par pašu to, ko tie cilvēki darīja, kā viņi uzvedās, ko viņi rīkojās, kā nu, ot šī mūsu, kā Bībelē mums ir teikts, ja, tā kā Noasa dienās, ja, tie rija
dzēra, plītēja, šķīrās, precējās, dzemdējās un pirka un pārdeva. Un var sakot, visa dzīve kūsāja. Ja? Tāds jocīgs latviešu vārds vai kas. Ja? Nu, saprotiet, ikdienas dzīve bitavuha. Ja? Un pēkšņi, un neviens vispār negaidīja, kāda nelaime, kāds tās, kāda Jēzus atnākšana, nu beidziet, muļķības, mēs no Abizjana, Abizjaniča radušies un dzeram San Saniču, un kā saka, drātējiem meitenes piedodiet, nu jā. Nu lūk, un tāpēc skatieties, kā viss beidzās šiem grēciniekiem kaut kāda tur festivāla šiem apmeklētājiem skatieties. Tagad norēķinies par degvielu automātiski ar savu auto numura zīmi, lai plādēs Circle K lietotni jau šodien. Bišķi uzlikšu uz pauzi, nu vat redziet, ja? Redziet. Meitenes, sievietes, ja? Mūzika, bezdievība, lēkā, pupi karājās, nu, nezinu, mazliet arī esmu tāds šodien saguris un negribu atkal, kā citi mani video tur tādi, ka es tur gruziju un tur baigi šodien, nu, nav man tāda baigā pamudinājuma, bet skatieties paši un kas saprot Dieva vārdu un kas saprot Dieva gribu un kas saprot kaut ko par Dievu, ja, tad tas viss, ot šādi grēcinieki bezrūpīgi, ja, un skrata savas miesas, nu kā, nu, no vienas puses ko pārmest, ja, Bībele saka, ka tie ir grēcinieki, bezdievi un tādi viņi ir, ja, bet jā, es turpinu rādīt, redziet, kāds viņu gals, ot šādi, tā vietā, lai viņi nāktu pie Kristus un mainītu savu, nezinu, dzīvi, uzvedību, izskatu un izdarības un vērtības, re, kā viņi dara, un re, kas viņus tagad sagaida par to, redziet. Reku ir Burzma, un reku pēkšņi ir raķetes, un rekas pēkšņi notiek, un pēkšņi visi bēg, un rekāds ir izmisums, ja? Vai ne? Reku uzbrūk tie kaujinieki, un tie tagad bēg pa tuksnes. Ot, tikko taču viņi tur reku, tagad pēkšņi šīs izmisuma pilnās sejas, ja? Apmēram, kas, ko, par ko, jā, jūs saprotiet, no sākuma taču tik forši visi dziedāja un dejoja un lēkāja un pupi augšā, pupi lejā un plikās un pusplikās un neko tik tur vēl tajā festivālā nedarīja, taču paši saprotiet noteikti narkotikas, alkoholi, visi, jā, a kas tad nu pēkšņi notika, ku te nu sējiņa tāda, jā, re, nu pēkšņi kaut kāds izmisums un bailes un pēkšņi viņiem hamaziņš vairs nepatīk, ka tie nāk ar šmaiseriem, nē, nu pēkšņi mums nepatīk, jau, kaut kas, come on, what is wrong, ja? Nu, vat, ja pareizi saprotu, tad reku vienu jau ir savākuši. Varētu būt, ka šie tie kaujinieki, ja, jo reku, vat, vienu jau ir sagūstījuši, tātad pēkšņi, ja, reku, vai otru vēl ved baltāk reklā man izskatās, ja. Vat, rekā beidzās, lūk, reku beidzās. Un tagad rāda, kā viņi ir tos festivālu dalībniekus visus apšāvuši, visas mašīnas, ko ir izdarījuši, vat, nu, redziet. Nu, o šitāds gals, šādu galu ņēma šie bezdievji Izraēlā, ot, kaut kādā tur tusiņā, festivālā. Nu, lūk, un Bībele par tādu visu stāsta un runā, kad šāds ir viņu gals, ja, reku, noteikti visticamāk viss līķi, jā, reku, kaut kāda šitā ir, vo, reku, rāda, vo, rāda vienu dāmu. Tur nebija man tagad laika te tulkot, bet... sapratu. Skatāties šitā laikam vēlākas ziņās skatījos, ka tā ir vāciete.
tikusi vai sagūstīta vai nošauta. Un reku ir tā vācietes mamma, un šī nu rāda bildi un tagad prasa palīdzību. Ja? Un pastieties, kāda ir šī meita, kādu šo meitu viņi ir izaudzinājusi. Es vēlāk, es nezinu, vai šīs sekundēs, cik vairs tie palicis. Laikam tajās 10 sekundēs vairs neredzēsim daudz, reku tikai ir fotogrāfija, bet vēlāk es skatījos cita kanāla video, kur tā meitene bija vēl, ja būs laiks, es atradīšu jums, parādīšu, kāda džuse tā seksīgā vāciete tur bija, sākot ar uzkrāsotiem nadziņiem, beidzot ar, nezinu, izskūtu klitoriņu gandrīz, vai kā es teiktu, ar žiletīti, tur jānoteikti trīs stūrīti atstājusi, ir spalvu kušķīti mazo, jo nu, vai būsim zēni un meitenes realisti, taču pasaulē cilvēkiem ir trendi, brendi un taču ūsas un kūsas un ko tik tur neskuju nedara un tas ir taisnība, vai ne? Tā kā, nu, jā, otra kuj tā mamma. Nu, lūk, tā kā, vot šāds ir video mans šodienas skumš, bet tādu galu ņem šie grēcinieki un visā pasaulē, un atslēgas vārdi ir pēkšņi. Zēnu meitenes visā pasaulē, šādi visādi lotikumi, nāve, un arī, kur viss sāksies un sākās un notiek ar vārdiem pēkšņi, kad neviens neko negaida. Pēkšņi notiek, esiet gatavi.